Ai, labi, jā. Tā ir ļoti labi. Ej zemāk, ej zemāk. Ej zemāk, o. Ideāli, nāk augšā, būs stopē. Nav. Kā? Nu, tāpēc es teicu, jābūt stopē. Nāk ārā. Nāk ārā. Teķi es jau vajadzēs toču, jo viņa nekaujās. This is big one. Šitā, aha, beidzot sāks isties. Uciņā. Tā, šis ir. Op. Serman līda, ka nav tinus frikcionārā. Jā. Vairāk. Es tev vēlreiz saku, Serman neviens nav tinus ārā spolīti. Es jūtu pēc kustības, apsties, viņi nesitās vispār, redzi. Opā! Viņa bija liela, jā. Un es ko uzliku galā, es arī viņa uzliku 29. Pelāčiku. Te nekas nebūs ātri, Kristi. Beidzot, mēs cīnāmies līdaku. Beidzot, mēs fighting biking. Šitā, ot tā beidzot ir... Ka es līdu, ka nevaru noturēt. Ja parasti viņas kaujās. Bet šo reiziņa. Jā, būs. Šitādi man būs. Jā, šitādi mums mačos jau ne. Ej, kur tas ir labs kukains. Cool, that's cool. Izkļausies pēc personal best. That's cool. It looks like my personal best. Yeah! This is my new personal best. Ej tu! Builds, paņem. Ej tu nost! Ej tu bildēt tagad. Paņem telefonu un bildē. Ej tu nost! That's cool. O jopci, ko es esi. Redzi? Jā. Nav labi ar žauniņā traumbīs. Un te arī kaut kas iepūs. Svardzonker Pelagic. Ein gross Pelagic. No, šis ir rekords. Šis ir mans personīgais uz mešanu pilnīgi noteikti. Ja pārsitīs 14.5, tad būs... Es domāju, ka pārsitīs. Un pa garumu varam minēt, sakam prognozes. Šeit ir atbilde rezultātam. Paliec atmaliekam, noliekam. Purniņš, smuki redzams. Vienkārši būs visticamāk no Eholots LV viens ekspres konkursiņš, cik gara bija tā līdaka. Tā kā Mārtiņa apsveica personīgo rekordu. Sen līdaka nebija frikciona, tina sārā diezgan ilgā veidā. Bet nu tagad ir tas brīdis skaistais, kad mamī klūdzu nekaujies. Ejam prom. Nu, lozīmes. Jā, bet atbildi tāda ir. Nu, tagad... Skatīsies, kā aizbildēs. Oj, malacis. Aizgāja. Forši.